Galviņu redzam. 0-1. Lūk tā, jāizspēlē vairākums. Šajā sezonā Komarovs, Gorovikovs, Klepišs. Abiem piespēles būs gan Komarovam, gan Gorovikovam. Vēl ir daudz, teiksim tā. Guļi vārti, lieliski! No kā epizode no zilās līnijas. Kāds no mūsu aizsargiem izskatās, ka... Kristaps Sotnieks, jā. Starp kā aizsargiem trāpīja. Perfekti nosacīts bija Volkovs. Tur Lundmarks ar Jālas vārdu, kā uzliek virsū Volkovam. Jā, vēl Jālas vārdu stāvēja priekšā. Dodamies uz priekšu, vēl viens metiens nobloķē, vēl viens metiens un vārdi! Kolosāla epizode Rīgas Dinamo izpildījumā īsā laika posmā, gan izlīdzinām rezultātu. Šindels, manuprāt, Šindels. Olusenijus šeit jāuzstāvē. Viņš izkārtoja. Un Šindels precīzi virs pleca trāpa. Nu, neviltots prieks Jakubam Šindelam, protams, gan par saviem... Nē, neizdevās. Bet Rīpa paliek aizsardzības zonā. Laba piespēle, neuzvar to Spruks. No pirmās reizes mēģina... Miķelis Redlis pēc Jāņa Spruka piespēles. Čāns dod Spruktam. Ar otru kustību, jā, starp kā aizsargiem iesat Ripu vārtos. Pirmoreiz Volkovs aptur Ripu un ar otru atkārtotu kustību Miķelis Redlis panāk 3-1. Uz maiņu, tāpēc Spruks pietur Ripu. Tagad to ļoti labi sanāk piespēle. Vārtības! 4-1. Jānis Spruks ar visu rādīja, ka viņš turēs Ripu, gaidīs maiņu. Un zibenīga piespēle sekoja Karsumam. Mainīšies izskrien Mārtiņš Karsums. Paskatieties, perfekti piespēle. Maskavieši iekrita uz maiņu. 4-1. Nu, Karsumam 8. vārti, 11 punkti. Lundmarks nozog Ripu un paciets priekš. Jā, var iet, var mest. Un vārti! 5-1. Lieliska epizodes. Džeimija Lundmarks. Viņa vārdā nosaukt vārdu. Bet ļoti labi. Gan pats... Un pats viss izdarīja. Neutralizēja, jā, tā kā piespēles nevienam nebūs, jau vienīgais Boikovam varētu. Nu, bet tur piespēle viņam nedos, protams. Jā, kamēr viņš atvēzējās, Lundmarks bija klāt, paķēra Ripu un visu nokārtoja. 5-1. Zaudēt šo uzvaru ritmu, nepazaudēt šo spēles ritmu. Ripa ielido arī mūsu vārtos, tur ir Rikašets gadījās. No labā skatāmies Graņāks, bet trāpa. Nu, tur izskaties gan pret Galviņu, gan pret otru mūsu aizsargu. Jā, Guntim Galviņam trāpa pa slīdu.